Pie mums atkal ir atnācis retrogrādais Merkurs un vienkārši ir laiks parunāties par viņu. Vairākas reizes gadā, tātad 3, dažreiz 4, retrogrāds Merkurs atnāk. Vakardien, ņemot vērā savu jaunākā dēla ieteikumus, viņš bija skeptiskā noskaņojumā un teica, ka ir vajadzīga runājošā galva, ka neviens mans video neaizies, ja tas būs vienkārši kā jūra fonā. Tad es ņēmu vērā viņa ieteikumu un turpmāk būs runājošā galva. Mans vārds ir Linda Kurmis, un mana 28 gadus pieredze astroloģijā ļausi nokonsultēt apmēram 15,000 vairāk cilvēkus, tā kā par retrogrādo Merkuru man ir zināms viss un vēl mazliet vairāk. Šoreiz retrogrādais Merkurs iestājās Vēža zīmē, kas viss ir par lietām mājās, par mājokļu jautājumu, mājlietām kā tādām, mājokļu sajūtu visiem šūpuļkrēsliem, vilnas zeķītēm, vecmāmiņas sēdziņām un visas citām mīļlietiņām, kas mums ir apkārt un kas mums ir vajadzīgs. Nu, lūk, padalīšos jums ar savu piemēru, kā uz mani nostrādāja retrogrādais Merkurs. Parasti viņš uz mani, man tā liekas, ka parasti uz mani kā uz astrologu viņš nenostrādā, bet nē. Bija man ideja un doma tātad padalīties ar vienu no savām studentēm ar superīgu galdautu, vasaras galdautu, ko viņi varētu klāt savā terasē uz galda, uz kura peonijas ir iespiests. Man šis galdauts jau likās, manās sajūtās viņš vairs tā kā nebija vajadzīgs, un es safotografēju un piedāvāju viņai, jā, šo viņa ļoti grib, šo viņa ņems. Nu, lūk, tas bija aizvakar. Un ar Merkuru vēl ir tā, ka Merkurs tātad iestājas, viņam ir fāzes, pirms viņš kļūst retrogrāds, viņš nostājas tā saucamajā stacionārajā fāzē, kad viņš iet uz šo stacionāru, viņš paliek vien lēnāks, nu tā kā nostājas mierā. Un nonāk tai elipsē tajā punktā, kur viņš mainīsies, kad ies uz atpakaļ, nu iedomājieties, ja tā vizuāli. Nu lūk, galdauts ir nofotografēts, viss ir izdarīts, vakardien paņem lielo burbuļu aploksni, liekšu iekšā, kur ir galdauts? Galdauta tad nav. Nu, manā mājā, kurā viss ir salikts pa kastītēm, pa toverīšiem, pa nosaukumiem, ar zīmītēm klāt. Nu, tas kaut kas līdzinās perfekcionismam nedaudz. Nav galdauta. Sāku pa perimetru meklēt. No sākuma vienkārši pa perimetru. Staigāju, saucu galdautu, neatsaucās. Un tad jau pa kvadrātmetriem. Jau. Beigās jau pa centimetriem. Nu, nav galdauta. Nu, vienkārši nav un viss. Domāju, ko lai es tagad daru? Cilvēkam ir apsolīts un reāli cilvēks ir iemaksājis naudiņas un man ir jāsūta galdauts projām, un viņai viņš ir vajadzīgs tajā terasē uzklāt. Ķēros pie astroloģiskā instrumenta, saucās horārā astroloģija. Ļoti reti viņu izmantoju, tas ir ārkārtīgi sarežģīts instruments klasiskajā astroloģijā. Un es neteiktu, ka es viņu ļoti pārvaldu, bet tālāk, kā lietojot horāru astroloģiju, ir tā, ka tev ir jāprot atrast pilnīgi viss. Es nolēmu, ka šoreiz es būšu tas priekš sevis, es izmēģināšu un izdarīšu, jo galu galā man ir gan arī šī 30 gadu pieredze. Cik tad ilgi es to horāru astroloģiju slēpšu zem, tā kā sveci zem pūra. Uzliek jautājumu. Sāku analizēt kārti astroloģisko, darbnīcā zem galda. Apskatos zem galdiem, tur ir lādes kaut kādas un tā, kur. Un iedomājieties, ielikusi vienā no kastēm, plasmasas kastēm, ko es tur nesen iebīdi atkal veidojot kārtību, uzlikusi pašā virspusītē, bet viņš tā, ka viņu nekā nevar redzēt. Vienkārši reāli apsmējos, bet iedomājieties, es tai meklēšanai veltīju apmēram 2 stundas. Kā es biju beigās uztraukusies, jo, kā tā var būt? Kā tu tā vari noslēpties? Un neatsaucās galvenais. Es saucu un neatsaucās un viss. Lūk, tas bija pie šīs te stacionārās fāzes. Tā ir tā nosaucamā pati jaudīgākā, un ja kāds ir piedzimis tajā, kad jūs, atverat tie, kas zina astroloģiju, kad jūs atverat profesionālajā programmā savu astroloģisko karti, tur ir klāt Merkūram S burtiņš. Vēl jaudīgāk ir SR, kas ir šodien, kas bija šodien no rīta, bet vēlāk mainīt paliks tikai uz burtiņu R. Lūk, un
Tad viņš aiziet tajā retrogrādā, bet kamēr viņš tur nav aizgājis, viņš nostājies ir uz es. Un, ja gadījumā jums tā ir, Natālijā kartē jūs, tad jūs esat ģēnijs. Es arī biju ģēnijs, es izmantoju savas zināšanas, lai uzzinātu, kur tad ir noslēpies mans galdauts. Ja jums arī ir šādi te piemēri, vai kas no jums ir noslēpies šajās te dienās, vakar, šodien, vai varbūt jūs noskaties rīt un jums kaut kas būs noslēpies, padalieties lūdzu komentāros. Un ja jums šis video bija noderīgs, protams, kad es gribētu kādu širdeli par to, un varbūt kādu pierakstīšanos uz manu kontu. Paldies, ka noskatījies, ka bija šeit, un turpmāk būs runājošā galva, un būs astroloģiskie stāstiņi par Merkuru retrogrādu, jo tagad viņš retrogrāds būs līdz 21. jūlijam, bet vispār Vēža zīmē viņš atradīsies līdz 8. augustam, un man par to ir ļoti daudz, ko jums pastāstīt. Paldies, un tā!